Re, viss ēters ir te! Agrā rīta gaiss drēgns, taču domas un sajūtas sildošas. Jau tradicionāli vien no pirmajiem pavisam agri no rīta Latvijas dzimšanas dienās veica Latvijas studentu korporācija biedri, kas devās gājienā no Latvijas universitātes līdz brāļu kapiem. Līdz ar šausminošo Krievijas agresiju Ukrainā šī senā un rūpīgi koptā tradīcija dalībniekiem iegūst īpaši dziļu nozīmi. Turpina Dāvids Frēdenfelds. Ar karogiem, zobeniem, puķiem un Latvijas karogu lentītēm pie krūtīm vēl pirms 8 rītā pie Latvijas universitātes ēkas pulcējās simtiem studentu korporāciju biedru. Tradīcijas mērķis ir izrādīt cieņu tiem, kur cīnījās par Latvijas neatkarību un brīvību. Pirmais pasaules karš skāra arī students, ir īpaši latviešu studentu rotu, kas attiecīgi bija arī pirmā kara vienība, kas devās cēvs kaujās. Un šis gājiens ir kā gods, ko mēs izrādām viņiem par to, ka viņi cīnījās par mūsu valsti ar pilnīgi tīru sirdsapziņu. Grūti pielaust sev, piecelties, bet nē, ir svarīgi. Sirdi siltošas sajūtas un tā saliedētība, tas ir galvenais. Atceramies, ka tā ir privilēģija, ko mēs šobrīd esam izcīnījuši un ko mums arī jānosargā. Karš Ukrainā izcēls vērtību nosargāšanas nozīmi, saka studentu korporāciju biedri. Šorīt emocijas ir ļoti jaukas, jo es eju jau kopš 90. Gadiem šajā gājienā. Pēdējie notikumi noteikti ir vēl tikai pastiprinājuši šo pārliecību, ka mums ir jābūt patriotiskiem un vismaz šādā veidā, arī šādā veidā jārāda mūsu pārliecību un mūsu buršu stāja. Šis ir daudz nozīmīgāks un daudz tāds saviļņojošāks pasākums, varbūt kā citus gadus, īpaši ņemot vairāk kontekstu, ko jūs jau minējāt, bet sajūtas kā tādas, viņas ir palikušas. Gājiena laikā saruna bija maz. Ātrā tempā simtiem biedru jānosuļo aptuveni 8 km līdz brāļu kapiem. Valsts neatkarība, valsts brīvība nav pašsaprotamas lietas. Mēs atceramies 24. Februāri, kad Krievijas agresija Ukrainā centās noņemt mūsu brāļu tautai Ukrainai brīvību. Un atkal līst asinis, un atkal tiek ziedotas dzīvības. Un šodien mēs esam visi šeit kopā. Stalti, vienoti, gudri un kopīgi savā apņēmībā iestāties par Latvijas neatkarību, par Latvijas brīvību. Bet Latvijas universitātes rektors savā runā uzsvēri, ka studenti savu gatavību aizstāvēt dzimteni arī šodien pierāda ar iestāšanos zemsardzē un atbalstu, kur sniedz Ukrainas iedzīvotājiem. Dāvids Frenefelds, Aigars Koviļevskis, Latvijas televīzija.